Visa plānotā Eiropas sliežu platuma dzelzceļa Rail Baltica pirmais posms tiks projektēts Latvijā. To parāda šodien satiksmes ministrijā noslēgtais līgums par atzara projektu izstrādi dzelzceļa savienojumam ar lidostu Rīga. Projekta īstenotāja kompānija RBRL uzsver, neraugoties uz projekta ieviesēju ličinējām domstarpībām, šis ir skaidrs signāls, sliežu ceļš tomēr būs. Temat turpina Kārlis Roķis. No piecām uzņēmuma apvienībām, kuras piedalījās konkursā par Rail Baltica atzara projektēšanu starptautisko lidostu Rīga, izvēlēta Itālijas, Slovākijas un Latvijas pilssamiedrība Prosiv. Kopējā līguma summa 4,5 miljonu eiro, taču projektētāju uzdevums nav viegls. Jāizplānot 4,4 km garšas savienojums, kā arī jauna dzelzceļa stacija lidostas teritorijā. Dzelzceļa stacija lidostā Rīga būs pirmā stacija, kas Latvijā tiek projektēta kopš 1937. Gada. Eksperti atzīst, ka kopumā projekts būs visai sarežģīts, kā šeit var redzēt, tad tas ietvers vismaz vairāku estakāžu izbūvi, kā arī jaunu uzbērumu un pat pārvada celtniecību. Šis ir pirmais projektēšanas stadijā esošais projekts visā Rail Baltica trasē Baltijā un arī viens no sarežģītākajiem. Arī projektētāji atzīst, uzdevums nebūs viegls. Pirmkārt ir jāšķērso dzīvojamā zona, jāgarantē nepārtraukta satiksmes plūsma un minimāla ietekme uz iedzīvotājiem būvniecības laikā. Otrakārt jānodrošina pieeja lidostai, kas tiks veidota pa estakādēm. Treškārt jāizveido ērts un ātras vilciena stacijas savienojums ar lidostas terminālu. Šīs fāzes būs grūtākās visā darbā. Lidostā uzsver svarīga būs paralēlo darbu plānošana, jo līdztekus dzelzceļa atzara celtniecībai plānot lidostas pārbūve. Šis ir nebijis Latvijas mērogiem projekts, jo vienlaicīgi ir jāizbūvē gan dzelzceļa stacija, kas ir vienā līmenī ar Rīgas publiskās daļas paplašinājumu. Un tad mums ir jābūt absolūti abiem diviem laicīgi. Otrkārt, jaunais gaiss Latvijas satiksmes tornis, tā ir nebijusi vienlaikus celtniecība, es domāju, kad Latvijas vēsturē. Mēs šobrīd redzam, ka jo detalizētāks ir projekts, jo vienkāršāk ir būvniecība, jo vairāk tiek investēts projektā, jo viņš ir smalkāks, jo pēc tam vieglāk definēt uzdevumus būvniekiem, ir zināms, kurā vietā, kādā veidā, kādu elementu izpildīt, un mazāk rodas pārpratumu šaubu gan no finanšu viedokļa, gan no termiņu viedokļa. Kopuzņēmumā ar BRL vadītāja Baiba Rubes atzīst, līdz ar līguma noslēgšanu projekts iegais neatgriežamā fāzē. Protams, tas ir signāls Eiropas komisijai, un mēs arī cītīgi strādājam pie tā, lai būtu vēl daži citi būvprojektēšanas darbi gatavi. Ja mēs šos projektus šādi virzam uz priekšu, kā mēs esam solījuši CEF atbalstu ietvaros, tad mēs rādām, ka projekts ir nobriedis un ka mums ir tiesības uz attālāku attīstību un tas nozīmē tālākām naudām arī nākošā MFF ietvaros. Rail Baltica lidostas posma projektam jābūt gatavam jau pēc nepilna pusotra gada. Rīzumā plānots izsludināt arī konkursu par būvdarbu iepirkumu. Šī posma celtniecība plānots sākt 2020. Gadā. Kārlis Roķis, Igors Stats, Latvijas televīzija.